Dienu visiem, ka mēs draugs Ilmars. Čau. Ka man draudz ir Krista arī. Jā, mēs jau satikušies šodien Rīgā. Ir ļoti labi. Aizbraucām ar autobusu līdz Rīgas, līdz Juglai. Satikām draudzini šodien ar Renātu. Mēs šodien satikām arī Juglā, satikām. Tā kā principā mums ir ļoti forši. Un tad mēs iesim pie Kristas ciemos, un tad iešu. Te brauksim vai uz Akarpo, Laufu, plānots. Tā, un te ir arī video. Tā būs draudz ar Krista. Un tas ir Ilmars. Ilmars, pastāst, kā, tu, kā tev iet. Čau visiem. Jā, mums jāiet pāri ielai. Tagad es saku, tad kā tu jā, tā kā tā mums te iet, jā. O, fonā arī būs Rīgas satiksmes autobus. Jā, Ilmār, pastāsti, kā tu domā, ko tu domā pa Putinu, piemēram? Vai ne? Tā ir mūsu draudzene Krista. Vienkārši nebijām ilgi tikušies, jo Covid viss bija izjauts, jā. Tā kā tā. Ilmārs kaut kur uzgāja augšā. Man Ilmārs... Oi. Mūsu draudzene Krista bija Horvātijā. Viņa bija ceļojumā uz nedēļu. Jā, viņa bija aizbraukusi uz Horvātiju. Aizlidoju uz Horvātiju, man draudzen Kristijām. Tā kā mums te ir ļoti forši. Ilmārs arī vienmēr priecīgs. Viņam nepatīkot lido vienīgais. Es iešu uz lido, viņš iešu uz Magdanaudu. Kāds izvēlēs ar savu gala mērķi, kur iet paist. Lai Ilmār! Video iet turpinās. Tā, mēs ejam pie draudzenes ciemos. Jā, visu labu.